Кур... Дать релаксатор дунь. Кур... Так, по курин. Якщо. Поліло, я? Копи. Не. Un tad palabi griežaties. Tad ir šodās pie mūsu bāzes apmēram kaut kur. Palabi? Jā. Ko viņi tur dauza? Vai slēdz kādam ir līdzi? Es tikko noņēmu. Snīkoju vai skrēju? Skrēju. Palabi un tad kur? Vai man te flashlight vajag? Ir samā. Palabi un taisnie? Nāc atpakaļ pa kreiti. Greizgriezies, labi. Tā, ko? Nāc atpakaļ. Kur tas ir atpakaļ? Es nu, tur, kur jūs ienāc, čau. Iekšā ekrasties. Tu teici pa labi, Biblija. Eidž nāc atpakaļ. Pa kreisi un pa kreisi, kad ienā. Viņi mums nedzird. Es tur pa kreisi, jā. Ja? Okay. Tāds tā kā durtiņus un tad taisniekārši lejā. Tur augšā man šķiet, ne? Neskrien, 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 neskrien. Tur ir divi vai trīs pūdni. Loks tas ir. Uzmanīgi redzēt. Tur nevar izšaut cārt. Pēdien, pēdien. Kur pie vēl jūs esat? Pa kreisim, tad kreisim. Divi miruši, divi miruši. Es vienam galvā iešā. Okay. Vēl viens tur ir. Tu man laikam iešā, ko izin. Džīns. Ir visi? Nezinu. Autorizēties. Jā, visi dēļ. Tik nolotu. Jūs viņi kurli dauņi, viņi nedzirdē ne visi par mūs? Vai ne? Kolaš rocket launcher, četras raķetes. Labi, es cover entrance, veči. Jā, cover entrance, es izlūtos. Es izlūtos. Pie. Es nevaru otrā līķī tikt. Nāk, kuhi. Fiksām. Jā. Mēs te dzirdēsim, ja nāk viņi tik nerākos. Tev arī jau no augšas dzirdēt tikai. Mēs varam aiziet nolikt un nākt apakaļ, reidot. Nu, pabeigt, ko viņi zinu. Tev nav īsti vairs, ko reidot, man liekas. Tev ar pikēksiem reālā turpināt iet cauri. Un reāli tie trīs purni būs nenošās. Ejam. Reku pistoli netās. Jā, nekā varāk nav izkoļ. Es esmu gatavs, ja? Mēs davajam 5 raķetes no tā. Jā, jā, promenā. Blē, čaļi! Paskatāties, kur es esmu uzlīdis. Nakt uz izei. Nē, nakt uz izei. Pasties, ka Edži kā var coverot. Jā, es redzu. Te, bļē, perfekts spots. Kur tas? Reku, redzi? Skaties, augšā. Tāds tā kā half walls. Tev ir ielīst. Nē. Nevar redzēt galīgi. Vai ne? Iespējams, ka viņi gaidīs mums tur ieejas. Viņi tik ātri, tad domā, tiks? Moškiņa tu kaut kur neesi. Kebabs un džins. Kāpēc džins? Kāpēc ar kebabu spēlē džins? Jā, viņi vienā klanā, kas animo. Un kāpēc džins zina mūsu bāzes kodu tādā gadījumā? Džins zina mūsu bāzes kodu? Jā, nu bet viņš neuzmetīs nemīz, mēs tikai šaudamies. Domā? Nomaini pirmajām durvīm kodu, ja tu netiet. Viņam homes nav iekšā ielikts? Nē, viņš pat nevar ielikt. Kā nevar? Ja viņš zin mūsu kodus, viņš var aiziet paņemt kubordu. Viņam kubordu, nā? Kaut kas pa labi. Divi. Dead! Abi dead. Pār piesa.